knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken lines. Reiz dzīvoja pilnīgi parasts puika Andris. Viņš vēlējās, lai kādu dienu pie viņa arī atnāk Ziemassvētku prieks. Bija parasta diena. Andris devās savā ikdienas pastaigā, lai apmierinātu savas ikdienišķās vajadzības. Viņš gāja, kad pēkšņi viņš atrada savu Ziemassvētku brīnumu. Bet ar ļaunais Alfrēds izrāva burtikstu no rokām un aizbēga. Andris saņēma savus pēdējos spēkus un skrēja pakaļ ļaunajam Alfrēdam. Alfrēds apstājās, lai atvilktu elpu. Andris centās atriepties ļaunam Alfrēdam, bet tas izrādījās neveiksmīgi. Alfrēds iesita Andrim ar Ziemassvētku brīnumu un devās tālāk. Andris satika pārdevēju, kurš pārdeva maģisko spēka smēri. Viņš samaksāja, un pārdevējs laipni palūdza aiziet projām. Un pēc tam Andris klibodams arī devās projām. Worn out faces, bright and early for the daily races, going. Viņš aizgāja līdz mājas stūrim un iesmērējās ar maģisko spēka smēri. Jizz in my pants. This really never happens, you can take my word. I won't apologize, that's just absurd. Mainly your fault for the way that you dance, and now I jizz in my pants. Don't tell your friends or I'll say you're a slut. Plus it's your fault you were rubbing my butt. I'm very sensitive, some would say that's a plus. Now I wanna take you on a roller coaster. Ļaunais Alfrēds devās uz mājām, lai noliktu savu nozagto Ziemassvētku brīnumu. Parādās Andris un izsauc Alfrēdu uz vilnišķīgo dueli.
Ieveicis ļaunu Alfredu, viņš paņēma savu Ziemassvētku brīnumu un devās izbaudīt Ziemassvētkus. Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My,